Pārtikas produkti. Bosniešu valoda. Hrāna. Bosanski jēzik. Aveņu. Malina. Vakariņas. Večera. Ananās. Ananas. Pistācijas. Pistācija. Bumbieris. Kruška. Mieži. Ječam. Cidonija. Dunja. Mandele. Bādi. Ķirbis. Tikva. Bāmija. Bāmija. Nieru pupa. Grah. Zirņi. Grašak. Pipari. Biber. Biskvīts. Biskvīt. Brokoļi. Brokula. Kvieši. Pšenica. Valrieksts. Orah. Zemeņu. Jāgoda. Cukini. Tikvice. Tomāti. Paradais. Saldējums. Sladoled. Zītkoks. Dūt. Maize. Hleb. Ābols. Jābuka. Artišoks. Artičoka. Plūme. Šļīva. Gaļa. Mēsu. Pupiņas. Pasuļ. Lazdu rieksts. Lešnik. Zemesrieksts. Kikiriki. Grapefruits. Grapefruit. Hamburgers. Hamburger. Burkāns. Šargarepa. Kokosrieksts. Kokos. Dateļpalma. Hurma. Spināti. Spanač. Vīģiskoks. Smokva. Brokastis. Doručak. Ziedkāposti.
Karfiol. Arbūz. Lubenica. Melone. Dinja. Aprikoze. Kajsija. Kuka. Kolač. Selerijas. Celer. Kastanis. Kesten. Kečups. Kečap. Tirsis. Trešnja. Kivi. Kivi. Kāposti. Kūpus. Citronu. Limūn. Mandarīns. Mandarīna. Mango. Mango. Sēnes. Pečurki. Dārza salāti. Zelenā salāta. Pētersīļi. Peršun. Augļi. Voči. Saldā kukurūza. Slatki kukurūz. Banāns. Banāna. Granātābols. Nār. Pusdienas. Ručak. Bietes. Cvekla. Kartupeļi. Krompir. Baklažāni. Patlidžan. Sirs. Sir. Puravi. Poriluk. Pizza. Pizza. Apelsīns. Naranča. Salāti. Salāta. Gurķi. Krastavac. Čiploki. Bieli luk. Dārzeņu. Povrči. Sīpols. Luk. Rāceņi. Riepa. Persiku. Breskva. Sviests. Maslats. Redīsi. Rotkvica. Sāls. Sol. Vīnogas. Grēp. Japānas eriobotrija. Lokvat.
Batāte. Bātāt. Ēdiens. Hrāna. Olu. Jāje. Ingvers. Džumbir. Olīva. Maslina. Olīvju eļļa. Maslinovo ulje. Sarkanā lēca. Crveno sočivo. Zaļās lēcas. Zeleno sočivo. Makaroni. Makaroni. Šokolāde. Čokolāda. Čedaras sirs. Čedar sir. Majonēze. Majonēz. Konfektes. Bonbon. Piparmētra. Menta. Rīsi. Rīža. Kakao. Kakao. Aunazirņi. Slanūtak. Džems. Džem. Avokado. Avokādo. Neaizmirstiet abonēt mūsu kanālu. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal.